Un apmeklētāji mārketings visbeidzot. Kā mana laiku? Tu... Jā. Tūlīt jābeidz. Tātad zīmolvedības svarīgi elementi. Tātad apmeklētāji mārketings, bet tikai apmeklētāji. Tātad Ventiņu valoda, Ventspils ģērbonis, padomu laikā bija savādāks Ventspils karoks, Ventspils laiks. Ventspils laiks tas nozīmē, mums ir pēc reāla astronomiskā laika. Latvija dzīvo pēc Sanpēterburgas, ja domājaties, pēc Sanpēterburgas meridiāna, un tas meridiāns iet pa Krievijas teritoriju, nešķērso Latviju. Jūs visi dzīvojat pēc tā laika. Ventspils dzīvo pēc vietējā laika. 33 minūtes, 34 sekundes pēc Sanpēterburgas meridiāna. Rietumos. Kāpēc tas vajadzīgs, lai apzinātos, ka mēs esam Ventspils? Ejam tālāk. Pilsētas logo... Atvainu. Tad pilsētas logo no 2000. Gadā, es vēl pateikšu, tātad Ventspils nauda Venti un, protams, virtuālā vēstniecība no 11. Gada. Ejam tālāk. Tas mūsu logo. Ejam tālāk. Nu, mēs bijām pirmie 2000. Gadā, tad Jūrmala. Nu, te viņi ir tie logo, jūs varat redzēt, ejam tālāk. Nu, un mums ir, protams, virtuālā vēstniecība ar attiecīgu adresi. 7 valodas, 103 valstīs mums ir vēstniecības. Vairāk nekā Latvijai, starp citu. Mēs esam pārstāvēti. Jo mēs esam valsts valstī, jā. Jo mums tā doma, mēs esam valsts valstī. Ventspils ir valsts. Un jāapzinā šī valstiskuma sajūta. Viņai jābūt ir ar lepnumu. Protams, var teikt, tas ir separātisms. Ar ko tad tā Latvija lielīsies, ja ne ar Ventspili? Pareizi? Jā, ejam tālāk. Venti. Nu, jūs redzat, tātad sēžtienu objektā var saņemt, var maksāt ventos, cik ir izsniegti, cik ir iesaistījušies projektā. 1 miljonu cilvēku iesaistījušies mūsu projektā. Ja? Darbojas 2 bankas. Sapsitu, bez... jūs tikai nesakiet. Nu, labi, nestaties. Bez Rimšavica atļaujas bankas darbojas. Un Fuftuka, 2 bankas. Un nav pakļauts eirozonas regulējumam. Ejam tālāk. Un tad, kad mēs paziņojam, ka mums būs Venti, tad lūk kā mūsu to aktivitātes, marketinga aktivitātes. Vērtēja Kārlis Šadurskis, viņš Eiroparlamenta deputāts. Juristiem jāizvērtē, vai nav pārkārtu mūsu valsts teritoriālā un politiskā integritāte. Zatlera partija, ka iecera Ventspili ievies savu norēķinu valūtu Venti, ir antikonstitucionāls. Un tā Zetlera partija informēs par to drošības policiju. Krimināla likuma 83. Pantā ir nospērta atbildība par noziegumu, aicinājumu un graut Latvijas Republikas teritoriālo vienotību. Godīgi sakot, es ļoti cerēju, ka man ieliks cietumā. Jo tas būtu kolosāls mārketings, saprotat? Par pilsētas naudu, te, kad tu tādu mārketingu taisi, ka tā esmu tik labi izmesta, ka uz viņu tā uzklūp un tevi ieliek cietumā. Un tā būtu kolosāls. Nē, bet nu, draudēja, bet nu, diemžēl. Un Atis Lējiņš, deputāts, viņš arī vadīja Latvijas institūtu, iedomājieties, ilgus gadus. Šim... Laikam širmis aizbrauc, domāts es. Netici. Fantastika. Pirmajā brīdī visi šie paziņojumi liekas pirmīgs kukū. Mūsu pašu, mūsu tautas elite. Cik tālu no izpratnes, kas ir pilsētas marketings. Ejam tālāk. Un mēs iesniedzām mūsu šo te mūsu marketinga kampaņu, iesniedzām iekšā vides attīstības, reģionālās attīstības ministrijā. Viņa atbildēja, jūs iesniegtais radošais risinājums netika izvirzīts radošuma balvas saņemšanai. Un saņēma radošuma balvu Latvijā tajā gadā. Dobeles noveda projekts Sniega vīru saiec. Ejam tālāk. Jā. Bet kā vērtēja startatiski mūsu šo pašu projektu? Par ko gribēja ielikt cietumā mani. Pasaties. Radošuma izcilības balva Latvijā, tātad Zelta godalga, tautas balsojums un Grand Prix. Tur bija startiskā žūrī.
Tātad Kijevā mums ir otrā vieta, tad vēl viena Latvijā, bet arī starptautiskā žūrija. Mums ir zelta āmurs un sudraba āmurs, tas ir divas dažādas kategorijas. Tad ir vēl viens konkurss, tad ir Vācijā, rekur, redzot, ja. Un ar ko mēs mačojāmies? Marks Spencers, tāda maz kompānija, Samsungs, Sony, mēs bijām labāk par viņiem, ja, ja kas. To pašu, par ko cietumā, ko tas Ārtis Lēniņš teica, kad prātā esot savu kukū. A tie tur vērtē to kukū kā labu produktu. Tālāk Īrijā, apsteidzām Čikāgu un Hongkongu, nu piektā, nav pirmā, bet nu piektā, pasaulē. Tad ir Spānijā, ja. Un tad ir Anglijā. Ejam tālāk. Nu, reku, teiksim, kā mēs esam, teiksim, otrā vieta, kur mums bija. Ja? Pirmā vieta un divas otrās, redzat, mēs esam, reku, Latvija. Un jūs redzat, ar ko mēs mačojamies. Vācija pirmā, amerikāņa otrā, mēs trešie, Vācija, Singapūra, Ķīna, Singapūra, tie Angļi, amerikāņi, amerikāņi un viss. Nav smakas no Austrum Eiropas, vispār neviena, tur tūma nav. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam rietumos, Ventspils, pareizi? Salīdzot ar Rīgu. Ej tālāk. Tātad, nu, reklāmas aktivitātes, es nepieskaršos daudzveidīgas, kur varam tur reklamējamies, ejam tālāk. Arī mēs turismu izstādes apmeklējam, protams, ejam tālāk. Tātad, nu, jūs redzat, marketings ir devis savu rezultātu dinamikā, ejam tālāk. Šajā slaidā es gribu vērst uzmanību. Redzat, šie divi, tie ir ārvalstu turisti, 2002. Gads. Un tagad ārvalstu turistu ir vairāk nekā vietējo. Un kāda dinamika kolosāla. Nu, protams, tas mārketings ir un, protams, arī, kad cilvēki atgriežas. Tas ir būtiski. Neslēpšu, liela daļa tur ir lietuvieši. Lietuviešu valoda mums ir. Un mēs arī sen, jau ļoti sen sākām speciālu kampaņu tieši Lietuvā. Apzinoties to, ka viņiem faktiski ir palanga, kas ir bez, praktiski bez jūras, nu, ļoti industriāla. Mēs varam piedāvāt daudz labāku piedāvājumu, tā kā īpaši ģimenei, un tas arī dod savu rezultātu. Bet, protams, svarīgs ir tas piedāvājums. Ejam tālāk. Un tad mēs pētam, ko domā apmeklētāji pa Ventspili. Tas ir apmeklētāji. Un ar ko asociējas? Pastaties. Un tas ir svarīgi. Asociācijas. Mainīt, svarīgi mainīt asociāciju. Redzat, tas ir kas pa gadu mums. 99. Gadā gandrīz 50% Lembergs. Un tas nav labi. Tāpēc, ka Lembergu nevar apmeklēt. Ja es kaut kur stāvētu un visi brauktu, tad jā, bet nav tāda iespēja. Līdz ar to, no marketinga pilsētas viedokļa tas neko nedod. Un rekur, otrs bija jūra pludmale, jūras pilsēta. Te bija arī ļoti liels rādītājs. Nē, osta, rekur, redzat, osta bija 57% osta. Tad Lembergs nokrits uz 23 un osta nokritus uz 11. Aizstājot reālas pilsētas produktiem, uz ko iet. Un tas ir pilsētas marketinga rezultāts. Protams, ja jums produkts ko piedāvāt. Ejam tālāk. Un tad ir tāds tika uzsādīts jautājums, kas ir nozīmīgākās Latvijas pilsētas. Nu, Rīgu mēs neesam apsteiguši, jūs redzat, ja? 90% uzskata, ka Rīga. Bet katras divas trešdaļas uzskata, ka Ventspils ir otrā vietā. Kaut gan mēs esam stipri mazāk nekā Daugavpils, Liepāja, Jelgava, Jūrmala. Nu, tas arī, protams, ir pilsētas marketings. Un tā pozīcija ir gana stabila. Tā, ejam tālāk. Tagad divas minūtes mūsu reklāmas rullītis tajos konkursos, kur mēs piedalāmies, lai jūs varētu pastīties. Es par to nerunāju. Lūdzu. Opinion about the quality of life in Ventspils, but very few people considered Ventspils to be a tourism destination worth returning to.
Therefore, our challenge was not only to attract more tourists and businesses, we wanted tourists to visit Ventspils regularly. To achieve this, we firstly defined that in reality, Ventspils is a self-sufficient city, or rather a city-state, or even a state within a state. So Ventspils started doing what successful states do, printing its own currency and opening embassies throughout the world, that is, in the form of a global embassy. With the support of PR and social media, Ventspils money, Vents, became the attracting force that brought people to the online platform, the virtual embassy. Here, the guests can earn Vents by sharing their experiences through video and photos, or by making up their own sightseeing route and then spend it during their next visit to Ventspils. Ventspils Vents are a fully accepted currency throughout the state of Ventspils at more than 40 tourist sites, hotels, cafes, sports clubs and souvenir stores. The announcement that from now on Ventspils would have its own currency called a tsunami in the media, whose waves extended as far afield as the neighbouring countries of Estonia, Lithuania and Russia. Even the head of the Bank of Latvia, Prime Minister and President were forced to take part in debates about the legality of Ventspils currency, while the general public shared its versions of the currency's design via social networks. In the Latvian media, the news about the emission of Vents became the most debated issue of the week, which is why we didn't have to spend any Vents or any other currency to buy media time and space. Lines formed at the currency exchange points, where each guest could receive his first 300 Vents. The first emission of 1 million Vents turned out to be insufficient as early as the very next day. A few days later, it transpired that 3 million was not enough either. As a result, almost 10 million Vents ended up in circulation. As a currency to be used to make payments in Ventspils, Vents were used by people from 16 countries. To date, 2,929,500 Vents have been used to make payments. During Ventspils Online Embassy's first 7 working weeks, it was visited by almost 50,000 guests of the state, which is 7,000 more than the population of Ventspils. And they'll be back. Nu, un iepazīstoties ar to mūsu marketinga kampaņu, tad lūko teica tāds Stīvs Hendrijs, tas ir slavens vīrs marketinga ziņā, kas bija žūrijas komisijas vadītājs no Lielbritānijas. Lūko viņš teica, varat izlasīt. Paldies par šiem vārdiem, bet ir ziepes šai sakarā. Ot, lai panākt, lai viņš katru gadu tā teiktu, tas viss grūtākais. Ejam tālāk. Paldies par uzmanību. Jā.